Pašmaiņa dziedātāja Samantīna 13. aprīlī ģimenes un tuvu draugu lokā prezentēja savu jauno albumu Tagad esmu cita, kā arī tituldziesmas videoklipu. Jaunajā dziedātājas albumā ir 23 dziesmas, kuras tapušas pēdējo 3 gadu laikā, sadarbojoties ar tādiem māksliniekiem kā Raselu, Donu, Niku Matviejevu, Viktoru Zemgalu un Dāvidu Galandiju. Slavenās dziesmas Gangnam Style autors reperis Psy sasniedz jaunu rekordu ar dziesmas Gentleman videoklipu, kas YouTube vietnē 3 dienu laikā skatīts jau vairāk kā 50 miljonus reižu. Dziesma tiek vērtēta dažādi, bet videofani atzīst par ļoti gaumīgu un interesantu. Amerikāņu dziedātāja un aktrise Selena Gomez pagājušajā nedēļā notikušajā MTV Music Awards 2013 ceremonijā debitēja ar savu dziesmu Come and Get It. Jaunā dziedātājas šovs nespēja atstāt vienaldzīgus pat kritiķus, kuri paredz, ka 2013. gads un gaidāmais jaunais albums Selenai būs ļoti veiksmīgs. Leģendārā grupa Beach Boys 2012. gadā devās savā 50 gadu jubilejas tūrē, un 41 dziesma no koncertūras ir apkopota grupas izlasē Live the 50th Anniversary Tour. Albums būs pieejams 2013. gada 21. maijā.